Kas ir, Aleks? Ko nemētā vairāk? Es laikam vairāk nemakšķerēju. Kāpēc tu nemakšķerēsi? Mums tu labi iet, pasēs tev 6 līdakas, 3. Man nav nemaz ko mest. Kā tev nav ar ko mest? Tev ir pilns ar mānekļiem. Man nav kur mest. Te nav. Re, kur viss apkārt pilns ar ezeru. Aleks, nu kas ir? Nu, ņem makšķeri močiem. Es laikam gribu braukt mājā. Kāpēc? Tas tāpēc, ka man bija pēdējam līdaka? To pats izdomā. 16. maijs 21:05. Atrodamies Leipus Pļaviņu Hes licencētajā makšķerēšanas zonas sākumā. Ir 3 personas. Tātad reidā piedalās Evers Viņas, sabiedriskās vides inspektors, Gints Vīksnes, sabiedriskās vides inspektors un Kaspars Notiņš, sabiedriskās vides inspektors. Bija redzams 3 personas, kuras makšķerē ar spinningus, tātad spinningu ar mākslīgu ēsmu, licencētā makšķerēšanas zonā. Izskatās pēc puikām, atbraukuši ar rolleriem. Labs vakars, valsts vides dienests. Makšķernieku kartes, ja nav te personas apliecinoši dokumenti, makšķerējam ar mākslīgo ēsmu, spinningu izmantojam. Šobrīd šeit ir liegums spinningot. Čau! Zinat, kā ir? Nevar jau visu laiku tikai ķert un ņemt. Mums ir arī jāpadomā par to, kā mūsu dārgos lomus, mūsu mīļotās zivtiņas aizsargāt, kā par viņām rūpēties un skatīties varbūt, kad lai citi nedara to, kas nav paredzēts. Lai mēs visi dzīvojam godīgi un labi. Šodien parunāsim par zivju aizsardzību, vides inspektoriem un sabiedriskajiem inspektoriem. Tūlīt padās iebrauksim Daugavā, tādā mazā reidā, paskatīsimies, kā tas notiek. Un noteikti, kad iemācīsimies kaut ko jaunu un, protams, uzzināsim, kā kļūt par sabiedrisko inspektoru. Tas baigi forši un svarīgi, vai ne? Braucam! Nu, mēs esam tagad sapulcējušies, darīsim to darbu. Ir sabiedriskais inspektors un ir... Valsts vides dienestiņš. Jā. Oficiāli. Oficiāli. Nu, kāds mums ir īsais... Tev arī ir oficiāli. Jā, kāds mums ir īsais plāns, ko mēs tagad vakarā iebrauksim un paskatīsimies to praktisko daļu. Ko jūs parasti darat, nu? Aizbrauksim uz Nāvessalu, iebrauksim Nāvessalā. Jo rauda ir aktivizējusies uz rudeni. Apskatīsimies, vai nav kāds nelikumīgs zvejas rīks ievietots. Un paskatīsimies, varbūt, ja būs kāds mūrts, tad attiecīgi paskatīsimies, vai ir stodere. Uz stoderēm jābūt ir attiecīgi viņam jābūt marķētam ar šo te personu, kam viņš pieder. Un, ja viss būs kārtībā, brauksim, skatīsimies, pabaudīsim kādu makšķernieku, varbūt uz lējas būs kāds zandarta vai kāds zivi ir noķērs. Paskatīsimies dokumentus viņu un... Nu, forši pabraukāsimies. Jā. Šoreiz klausies otro reizi jau šitajā vietā, mēs esam bez makšķerēm. Toreiz mēs līdām zem ūdens, tagad mēs pastīsimies atkal pa ūdeni. Bet varbūt, ka kāda zivtiņa būs arī šeit, varbūt, ka būs. Kas to zina? Vai laižam tad. Kāpēc mēs esam iesaistījušies tādā visā lietā? Mēs gribam, lai ir tā zivju populācija, lai mūsu bērniem, mazbērniem ir šī nākotnē ir šī lielie lomi. Un labi lomi, kuri viņi kaut kur ir izsmelti, kaut kādās ūdens tilpēs. Un līdz ar to mēs mēģinām viņus uzlabot.
Vienīgais, kas mums, protams, pietrūkst, tur valsts atbalsts, varbūt kaut kādā ziņā tas saistīts ar pētniecības darbu, monitoringu, zivju monitoringu, jo mēs nezinām, šīs te divas akvatorijas, kas ir Rīgas HES, Ķeguma HES, un pat augstāk, reāli visi dati ir 90. gadu. Diezgan maz pašvaldības iesaistās šī te zivju resursu aizsardzībā un teiksim, arī viņu pavērošanā. Tāpēc valsts to, ko dara, tik cik viņiem resursi pietiek, un tā diemžēl ir. Tāpēc sabiedrība nāk pretim nedaudz uzraugot šos te ūdeņus, cik mums ir spēks, bet, protams, tas ir arī risks, jo tomēr svarīgs jau kas ir ģimene, tavs ikdienas darbs, ko tu dari, un tas, ko tu velti to laiku, tas ir burtiski tikai tie nakts vai, teiksim, vakari, rīti, jo, valsts vides dienestā pietrūk šo te inspektoru valsts amatpersonas, ja, kas veic šos te regulāros reidus un pārbaudas. Viņi nevar to visu mūsu Latvijas masu pārbaudīt katru dienu. Ja. Līdz ar to tā sabiedrība ir vajadzīga. Un, ja mēs skatāmies, kā ir citās valstīs, piemēram, Skandināvu valstīs, tad tur jau katrs makšķernieks ir tas pats inspektors. Ja. Viņš jau uzrauga to ūdens tilpi, teiksim, kur viņam ir nopirkt licenci, viņš tur skatās un uztur to kārtību un nepielaiž nevienu svešu cilvēku, jo viņš zina, ka tad, kad viņš tur teiksim, ies un makšķerēs, viņš izvilks labu lomu, jo tas viņa ienesums. Teiksim, viņam būs gandrījums par to, ka viņš izcer lielāku lomu, ja, teiksim, un kontrolē šo vietu un nepielaiž tur kaut kāds pārkāpums. Pastāsti, kāda tad ir atšķirība starp VVD inspektoru un sabiedrisko inspektoru, kādas ir funkcijas vienam otram, ko katrs tur var darīt un attiecīgi arī par pašu eksāmenu un kā kļūt par. Sabiedriskais vides inspektors ir fiziska persona, tātad privāta persona, kas ir kaut kādu savu motīvu apsvērumu dēļ, ir izvēlējies veltīt savu brīvo laiku vides aizsardzībai un tieši zivju resursu aizsardzībai. Tātad galvenā atšķirība starp valsts vides inspektoru un sabiedrisko vides inspektoru ir tas, ka valsts vides inspektors ir amatpersona, bet sabiedriskais vides inspektors nav amatpersona. Bet tomēr Latvijas Republikas likumdošana ir paredzējusi iespēju, ka šādas fiziskas personas var veikt arī attiecīgi zvejas noteikumu kontroli. Un tad tas tiesiskais pamats sabiedriskā vides inspektora pastāvēšanai kā tādam galvenais normatīvais akts, kur viņa tiesiskais status ir noteikts, tas ir zvejniecības likums un tieši zvejniecības likuma 20. pants, kā arī ir 2020. gada 2. septembra ministra kabineta noteikumi. Noteikums saucas par sabiedriskā vides inspektora statusa iegūšanas un anulēšanas kārtība. Tad šie ir tie divi centrālie tiesību akti, kas nosaka sabiedriskā vides inspektora statusu, tiesības un pienākumus. Tad attiecīgi vēl arī ir pastiprinātie tiesību akti, kas ļauj sabiedriskam vides inspektoram pārbaudīt makšķerniekus un zvejniekus un zvejas vietas. Tie ir attiecīgi makšķerēšanas noteikumi, kā arī zvejas noteikumi gan iekšējos ūdeņos, gan jūras piekrastē, kur attiecīgi šie noteikumi nosaka, ka personām ir jāsadarbojas, kā arī jāuzrāda savus zvejas rīki, savus lomas kontrolējošām kontroles subjektiem. Tātad sabiedriskais vides inspektors ir arī zvejas kontroles subjekts, līdz ar to ir personām pienākums viņiem uzrādīt savus lomus un sadarboties un uztvert arī sabiedrisko vides inspektoru kā pilntiesīgu kontroles subjektu. Līdz ar to es saprotu no likumiskās puses, ja kā sabiedriskais inspektors, ja tev lūdzu uzrādīt lomu, un viss, tad tas ir jārāda, un tur nevar būt nekādas atvedes. Jo tas ir noteikts gan 800. makšķerēšanas noteikumos, gan 295. noteikumos par rūpniecisko zveju iekšējos ūdeņos. Tas ir pienākums gan zvejniekam, gan makšķerniekam, gan zemūdens medniekam, gan vēžotājiem uzrādīt savu lomu. Un tā ir. Un attiecīgi, ja nedara, tad attiecīgi jau tas ir pamats saukt personu pie atbildības.
Nu, šitā ir viena no tādām vietām, īpaši pavasaris. Pavasaris sezona, jā. Zivju nārstu laikā tautamīl ielikt kādu tīklu, bet paldies sabiedrībai, kas arī šeit palaivo un aizķerot jau zvana. Vienā reizē 5 tīkli, apmēram katrs pa 50 metri. Un tas apmēram 11. kā sāku, tā līdz 3:30, kamēr visas zivis izgriez ārā no tīkliem, kamēr atbrīvoja. Kaķoja. Tā ir kaķošana. Var sakot, dzelzs gabals ar āķi, kas uztver tīklu vai kaut kādu līdzīgu tīklam. Nu, arī šņori citreiz paņem augšā, ja ir ielikts, jo nakts šņors ir diezgan arī regulāri sastopam. Kaut kur ap 250 metriem, citreiz pat vairāk, ar veselu kaudzi āķiem. Nu, šitā jau man tā izstāsta vairāk sentēvu metodi. Šī ir sentēva, jā, protams, ka ir tehnoloģijas attīstījušās, bet tās tehnoloģijas ir dārgas un ne jau. Tieši arī, ja mēs runājam par tādu lietu kā sabiedriskie vides inspektori, tad kurš tev sabiedriskais vides inspektors var atļauties nopirkt pa 3–4 tūkstošiem to iekārtu, ja, lai pie laivas pielikt un pārbaudītu šīs te ūdens tilpes. Jo tad jau tu redzi, tu 40 metru vienu pusi, 40 metru uz otru pusi, tu katru koku redzi, celmu var saskatīt. Tās iekārtas nekuram katram pieejamas, un tāpēc vēl joprojām izmanto tās sentēvu metodas, bet Tīklus jau pārsvarā zvejas rīkus nelikumīgi ievieto diennakts tumšajā laikā. Un diennakts tumšajā laikā ar saulēktu viņi tiek izņemti ārā. Ja. Īpaši tas ir vasaras periodā. Nakts ir īsa. Zivi nedrīkst atstāt. Paši viņi zina, ka zivis nedrīkst atstāt jau uz silto laiku. Ja. Zivs uzreiz sabojājās. Labi, tad mēs pie reizes jūs varētu pateikt, atgādināt, ja mēs makšķernieki atrodam to tīklu, ko tad mums darīt ir pareizi? Pareizi. Paņemam telefonu un zvanam uz Valsts vides dienesta operatīvo koordinācijas centru un nosaucam aptuveno vietu, kur ir aizķerts tīkls un noziņojam Valsts vides dienestam. Un paši ko daram? Ārā nevelkam. Tas ir skaidrs, jo var saukt pie atbildības arī to cilvēku, kas izvilks ārā. Ja tas būs tas pats makšķernieks vai atpūtnieks, ja, kas netīšām ir uzgājis uz tā tīkla. Tā kā labākais vai videsos, vai tiešām karstais telefons, tas ir Valsts vides dienesta diennakts telefons, uz kuru var zvanīt un pateikt, kurā vietā tas notiek. Tad attiecīgi viņi noziņo konkrētam reģionam, un tad jau inspektors izlem, ko darīt. Viņi arī izsauc sabiedriskos vides inspektors palīgā vai paši tiek aizbrauc. Bet sabiedriskais inspektors arī var to tīklu izcelt? Tad? Jā, sabiedriskais var izņemt ārā. Tad var viņu attiecīgi, ja tev reģionā ir kāds sabiedriskais? Tad... Jā, Valsts vides dienests jau, tad jau izlemj, kā tālāk darīt, vai kopā ar sabiedrisko, vai sabiedriskais ir kaut kur tūmā. Jo nevienmēr arī Valsts vides dienesta darbinieks spēs piebraukt klāt. Jo izcelšanu mēs varam, mums speciāli dokumenti ir, izcelšanas akts. Mēs izceļam un nododam Valsts vides dienestam jau tālāk uz iznīcināšanu šo rīku. Bezsaimnieka zvejas rīks, tīkls, teiksim tā. Vai tas ir murts vai tīkls, tas jau. Tāpat arī ar makšķerēm, piemēram, ka brauc skaties gar krastiem, jā, atstāja kaut kādus, vai nu tie ir tās pašas vecās sentēvu metodas ūdes, ko daudz īstenībā nezin, ka viņas nedrīkst izmantot. Bet viņas izmanto un peld viņas, un tad mēs viņas vācam, attiecīgi sastādām izņemšanas protokolu un nododam Valsts vides dienestam jau tālākai rīcībai. Esam kaut ko uzgājuši tādā vietā, kur bija piefiksēts. Mēģināsim izvēlēt Daugavu. Jā, ir kaut kas, ir. Sitieni parādās? Nē, bet tas ir tīkls. Man jau valkot aizsarot. Tas ir, tur rādās jau kāda līnija. Mēs viņu cet, jā, tas ir. Te mums būs. Diezgan pasmaksmai. Gandrīz kaut kur esam viņu paņēmuši. Lielā acs.
kas arī bija pierādāms. Un murda nav. Kā nav? Ir? Nē, nu, murds kur? Tīkla? Tīkla Tīkls. formāta. Tīkla murds. Tīkla murda. Jaunā paveida murda laikam tie ir. Tās, mums viens mēs tikai bija, ja? Nē. Eiku pudeli. Nelamājamies, bet mēs to pudeli. Un viņam laivā bija kas? Pudelis. Pudelis Ar striķiem. ar striķiem. Nu, tad tev var kur arī. Mēs esam galā atrāvuši. Turpinam ierakstu. Tātad šobrīd ir mums 24. jūlijas 2:01. Atrodamies Daugavā. Daugavas upē. Klintēnas pagasts. Tātad uzgājām uz vienu tīklu. Tagad mēģinām atrast, varbūt vēl kāds ir. Bet interesantākais fakts ir tāds, ka cilvēki, kur nodarbojas ar pašpatēriņa zveju, tātad viņiem ir izvietoti murdi. Un tas izskatās šobrīd ir kā tikai piesaks, lai varētu ievietot tīklu, jo murdu vietās ir stoderes un murdu pašu nav. Līdz ar to uzskatāms ir fakts, ka abas personas, kurām ir licenzes, katram pa vienai licencei uz murdu, atradās diennakts tumšajā laikā uz Daugavas upē ar laivu un tātad veica malu zvejniecību, izmantodami nevis murdu, bet gan zvejas tīklu. Zivs viss nogalnāts, jau bija viņu laivā, un to nevienu no viņām nebija spējīgi aizpeldēt. Tāpēc šobrīd kaut kas zvana vai sūta. Nu, tā. Jā. Tātad, ko mēs te redzam? Tātad pārkāpēji izsvied ārā no savas kastes, video materiālā tas būs redzams. Labi? Un šobrīd tad ir, teiksim, viņas tiks salasītas atpakaļ un izņemts, jo mēs nevarējām viņam atstāt, jo viņas jau Daugavā izsvieduši laukā. Es tagad saslēpšu tajās biksēs iekšā, vai jūs mani tagad izģērbsiet? Nē, pārbaudīt mēs drīkstam. Jebkuru tie zvejas rīkus un tās vietas, kur var tikt paslēpts mans, mēs varam pārbaudīt. Vienīgais, kur mēs nevaram, tas ir, protams, līst mašīnā iekšā. Teiksim, tādas, kur tīri tev privātās lietas stāv, teiksim, tā ir mašīna, ja tu esi ar zvejas makšķerēšanas rīkiem. Tu atrodoties uz laivā makšķerē. Tātad attiecīgi vai zvejo vai makšķerē, un mēs lomus varam slēpt jebkur. Tā es skatoties. Tu vari paslēpt kur es tagad paslēpšu šitien te, es protams, es palūkšu tev atvērtu paskatīties, teiksim, kas tur iekšā ir. Ja būs kaut kāda pretreakcija, tad mēs varam, ja būs problēmas, teiksim, ar parādīšanu, atrādīt šo te attiecīgo vietu, tad, un būs aizdoms uz kaut kādu pārkāpumu rupjāk, tad mēs sauksim valsts vides dienesta amatpersonu vai valsts policiju. Jo pašvaldības policija, valsts policija, protams, ka var veikt pilnu mantu apskati, bet es domāju, ka jebkurš makšķernieks, godīgs makšķernieks, viņam nebūs ko slēpt. Un tas jāņem vērā, ka ne jau mēs esam tie ļaunie. Mēs gribam, lai ir kārtība, lai viss ir savās vietās, lai tiek ievērots likums. Jo likums mums ir viens un visiem viens. Jā, tātad uz to jau mēs arī šeit esam, ka sabiedriskie grib, teiksim, to kārtību arī uzturēt.
Lai tiešām visiem ir saprotams, un ja kaut kas nav saprotams, mēs arī paskaidrojam, un mēs neesam jau to ļaunie un negribam sodīt. Mums svarīgākais ir sasniegt to mērķi, sasniegt to rezultātu, lai ir tā zivs tajās ūdens tilpēs, un tas ir tas svarīgākais mums. Varkaļu kanāls veids pārbaudas Varkaļu kanāla licencētajā makšķerēšanas teritorijā. Ir redz cilvēks, kas neievēro территорию. Valsts dienests. Рыбнадзор. Понял. Лицензию показать? Ну, здесь нет лицензионной. Вам же рассказывали. Сколько Сегодня. Часов назад? Ну, мы... Сколько часов назад рассказывали, что нельзя? Часа 4, наверное. Ну, тогда давайте на бумаге. Valsts dienas sabiedriskais vides inspektors Aivars Ruņģis. Вас предупреждали, что здесь нету лицензионной территории. Да? Я понял, да. Ваши документы. Хорошо. Будем нас составлять. предупредили, мы объяснили, Вас предупредили. что... Может, Всё. мы... у вас камера включена. Да. Я извиняюсь, конечно, что... Мы объяснили так, что если мы купили сегодня на день, так мы, может, сегодня доловим. Они Нет. говорят, смотрите сами, с Машину нами. здесь держать тоже нельзя. Если хотите, можем пригласить полицию. Не, еще не здесь. надо. Тогда выезжайте, Понял. потому что стоянка наверху. Понял. Здесь нету Хорошо. дороги. Понял. Вас предупреждали уже. Ну, мы решили доловить сегодня, но... Вас предупреждали. Я понял. Лицензия в интернете на Варкалю канал в телефоне. есть, да? Есть, Да. обязательно. Ну, я понимаю. Да, по-любому здесь нельзя. Вы там подписали, что вы в курсе дел. Отметку сделали согласен. Электронно. И от этого... Понятно, но мы уже сегодня раз сюда приехали, решили вечером до вечера посидеть. Вы нас извините, мы не рыбаки, мы больше на воздухе посидим. Я понимаю, но из таких рыбаков, как вы, здесь нарушают все. Один, другой, tretий, четвертый. Paskaidrot, kādas ir tiesības un iespējas sabiedriskam inspektoram. Ja pareizi interpretē, tad dokumentus nav jāuzrāda. Vienīgais var izsaukt pašvaldības policiju. Un to tad var pats cilvēks, kas nav sabiedriskais inspektors. Jā, Tad ir nepareizs šis pieņēmums. Nē, jebkura persona jau drīkst izsaukt pašvaldības policiju vai valsts vides dienestu, paziņot par pārkāpumu, ko viņš redz. Tikai atšķirība ir tas, ka sabiedriskais inspektors viņš jau aktīvi pats iesaistās šī pārkāpuma jau sākotnēji novēršanā. Viņš attiecīgi noformē šo ziņojumu, fiksē jau tādā veidā to pārkāpumu un negaida līdz ierodas valsts vides dienests vai policija, teiksim. Jā, bet faktiski vienkārši droši vien, ka cilvēki baidās par to, ka sabiedriskais inspektors kaut ko tur sarakstā, bet tas tur pēc tam nekur neizpildās. Nē, viņiem ir lūk šādas šīs veidlapas izsniegtas, kas ir numurētas, teiksim, jā. Tātad tas ir nopietns dokuments, tas nav tā vienkārši. Tas ir dokuments, līdz ko viņš ir aizpildīts, tas ir dokuments, kuru paraksta abas iesaistītās personas, un attiecīgi šī dzeltenā lapa tiek izsniegta šai personai, kura ir iespējams izdarījusi šo pārkāpumu, un attiecīgi to balto daļu jau sabiedriskais vides inspektors jau iesniedz valsts vides dienestā, un attiecīgi šī jau tiek vērtēts, un ja tiek uzsākts administratīvā pārkāpuma lietvedība, tad šie dokumenti jau tiek pievienoti jau šai lietai, ievadīti tagad par cik ir elektroniski. Administratīvais pārkāpuma process, viņš tiek ieskanēts un ievietots jau attiecīgi šajā administratīvā pārkāpuma lietā iekšā. Labadiena! Valsts vides dienests. Dokumentu pārbauda. Izņemam makšķerēšanas rīkus no ūdens, lai varam piebraukt klāt. Makšķernieku kartu vai? Makšķernieku kartu un personu apliecinošu dokumentiņu. Jebkuru dokumentu, kur ir fotogrāfija. Fotogrāfija un personas kods. Kāds ope vispār? Nekā nav? Viena bija maza. Līdesiņa, ja? Līdesiņa. Ir. Viss kārtībā, jā. Mišķinko, viss kārtībā, jā. Labi, paldies. Visu labu. Neasakas. Un kādreiz arī nav nekādas nelikumības, neko neesam redzējuši.
nav nekas tāds manīts. Labi, visu labu, uz redzēšanos. Tā arī, jā, viss kārtībā. Tagad jau pārsvarā ļoti reti, kuram vairs nav makšķernieka kartes. Ja vēl janvāra pirmajās dienās kādam nav makšķernieka kartes, bet tas ir rets pārkāpums jau, kad nav makšķernieka kartes. Jo tagad jau ļoti labi ir, kad ir tā vienas dienas atļauja. Nevis atļauja, bet vienas dienas makšķernieka karte vai arī uz mēnesi var nopirkt. Tā kā, tas eiro 50 jau nav tik daudz, lai tu vienu dienu nevarētu mierīgi pacopēt. Kur paturpinot tēmu par makšķerēšanas kartēm, tad no novembra jau būs jaunās nākamā gada kartes, kuras var iegādāties Mana Copa aplikācijā. Un ap citu vēl runājot par liegumiem un kas mums te viss kaut kas vēl draud, tad atceramies, ka no 1. oktobra Lašupēs nevar vairs spinningot, tā tad ar mākslīgo ēsmu. Aplikācijā, protams, kad visas upes var apskatīties, ja jūs kādā tur gribat, jo dažas ir, kurās var, kas tā kā neskaitās Lašupes, tad tajā var makšķerēt. To visu var redzēt aplikācijā. Un starp citu aplikācijā ir jaunā versija uz iOS, kur viss ir kārtībā. Tajā, kur bija tas sacensību moduls, iepriekš uz iOS varēja paskatīties tikai weblapā, tad tagad jau var redzēt arī aplikācijā telefonā. Viss ir kārtībā, viss notiekās. Tā, draugi. Kur tagad darīsim? Brauksim pārbaudīt vēl. Mums vēl diena gara. Labi, aizbraucam paskatīties, vēl kaut ko parādīsiet, varbūt tos tīklus arī pierēzes. Jā, ja kāds mūrds tīkli Daugavā nevar būt, bet mūrdi var. Tā kā ja ir licenzētais mūrds, tad mēs pēc viņu uziesim to. Jā, labi, laižam. Tā īstenībā priekš sevi diezgan interesanti, jo es to informāciju tā kā uzzināju, man liekas, pat Facebookā vai kaut kur tam līdzīgi. Es domāju, kāpēc gan nepainteresēties smalkāk. Tad, it kā man tas laiks bija ļoti minimāls, es pēdējā mirklī vienkārši iesniedzu papīrus, plus es vēl pabeidzu Risebā skolu, un tad tāds miksīts sanāca, bet atbraucu noriskēju, aizpildīju testu. Bet pie reizes arī to testu pildot, tā kā priekš sevim kaut ko, arī kaut kādu informāciju iesmēlu no iedotajiem materiāliem. Pats esmu gan makšķernieks, gan mednieks, daba tuva sirdī, tāpēc arī gribās kaut ko tādu darīt. Pie Daugavas kaut kā? Jā, gan pa Daugavu, gan pa Vaļotas ezeriem, pa Jēkabpils novadu. Ilmārs Luksts arī labi pazīstams. Tādēļ jāmēģina kaut ko darīt. Kā vispār tas eksāmenis grūts vai kā liekas? Piņķerīgs, teiksim tā. Neteiksim, ka grūts, bet savi āķi, tad jau redzēs, kāds būs rezultāts. Cerams, ka noliks, jo nākamais eksāmenis tikai pēc pusgada. Saprotoši, ka ir zivju resursi ir jāsaglabā. Un, protams, būs, kamēr jau būs zivis, tikmēr jau būs vilinājums daudziem arī viņas iegūt. Ne tādā daudzumā, kā atļauj noteikumi. Bet tāpēc ir maksimāli daudz tiek iesaistīta arī sabiedrības atbalsts šo resursu uzraudzībā. Un, manuprāt, pēdējā laikā nav nemaz tik slikti tas. Protams, jā, ir cilvēki, kuriem ir, kas gribēs pārbraukt ar automašīnu pie sarkanās gaismas, tāpat arī ir cilvēki, kas gribēs iegūt to zemmēra zivi vai virsmēra daudzumu, teiksim tā. Vai arī iemest tīklu нелегало. Я сам с Даугавпилского района, Свенское озеро. Мы арендуем его и уже лет 15 охраняем. Поэтому мотивация сдавать экзамен была. Мы немножко готовились, потому что перед нами коллеги сдавали с нашего района, поэтому примерно было понятие, что надо, потому что так экзамен трудный, конечно, поэтому, и помогать службе надо, потому что они одни практически, как у нас в Латгалии при объемах, что в каждом районе по 200 озер, справиться очень трудно, поэтому без сабидрийских инспекторов практически, наверное,
ситуация такая, что не получится работать даже. Так что экзамен сдавать надо, учиться надо и помогать тоже надо. Выхода нет. Nu, lai kļūtu par sabiedrisko vides inspektoru, ir jābūt vismaz 18 gadu vecai personai un ir jāuzraksta jau minētajos ministru kabineta noteikumos noteikto iesniegumu. Tātad, bet vispirms ir jāseko aktīvi līdzi valsts vides dienesta mājaslapai un informācijai presē par to, kad tiek organizēta šī atestācija. Atestācija tiek organizēta vismaz reizi 6 mēnešos. Tātad, principā, gadā sanāk 2 atestācijas. Mēs cenšamies tagad veidot vienu atestāciju februārī un otru atestāciju septembrī, teiksim, pirms to aktīvo sezonas sākuma. Atestācijai ir jāatbild uz testu un jāveic praktiskais uzdevums. Kas tur ir tieši pretim tās lapas. Kludiņš kaut kā. Nu, piebrauc, pastīsim. Man liekas, ka lapas. Nu, rekur otrā pusē tāds pats tev. Nē, tas ir jau kaut kas. Kaut kas. Nē, tā ir lapa. Tā ir lapa un tā arī lapa. Jā, izskatās jau ļoti interesanti. 1,2 metri. Jā, nu. Tās ir labi. Vai te nav vēltnieki, ka viņi paņem sprungulītī piesienēs pludiņā? Gadās. Uz sprungulītī tā kā iet? Pārsvarā. Ābolu serde ir bijis. Ko? Ābolu serde ir bijis. Ābolu serde? Liela ābolu serde un dzeltens striķīts. Nu, ko vēl jūs atradāt toreiz tīkla galos? Jā, mēs arī ar vienu no Aivara kompānijas, teiksim tā, no Vides aizsardzības asociācijas biedra bija, kad čības krokši bija galos piesieti. Kāds bija aizmirsis? Kāds bija aizmirsis savus krokšus, bet, nu, paldies Dievam, ka pats licejs nebija klāt. Jā, iekšā nebija pats licejs tīklos, bet krokši bija, jā. Ui, jopcikā, jā. Aivars uzkāpa. Tas ir kaut kāds tur inspektoru ķeršanas. Nu, tā laikam izskatās, jā. Nu jā, naktī gājām pie Daugavas klāt, tur, kur parasti mums viens pārkāpējs tīklus liek iekšā. Un mēģinājām klusītiņām pieiet un ar Andri divatā. Un uzkāpu uz tāda normāls uzparikts ierīts, kas bija paredzēta, nu nezinu, vai mašīnai, bet, nu jā, 3 adatu dūrienas dabūja kājā. Naglu. Tā kā bija... Nu, tur cilvēki, kā saka, bija gatavojuši. Jā, mēs viņus arī bijām pārsteiguši, burtiski. Tas arī bija tāds gadījums, ka tu nosēdi vairākus vakars, zinot to, ka ir viens pārkāpējs, kas liek iekšā, un viņi ļoti arī labi strādāja, nu tādā ziņā, ka viņi pārdomāja. Viņi tur papēta, paskatās, neiet iekšā vienu pašu. Nu tā, bez tādas izpētīšanas apskatās, tur nostaigā gar krastu, un kaut kādus 4-5 gadus mēs mēģinājām viņus noķert. Nekādīgi. Nu nevar. Nu, tu aizbrauc, nosēdi nakti, gaidi, nav rezultātu nekāda. Un tad vienā vakarā tīri nejauši. Piebraucām pie otrā pusē Daugavai ar licencētajā teritoriju, pārbaudījām. Skatos, mums bija termovīzijas līdz, skatos laiva ir iekšā. Un tādā vietā, kur iespējams ir tas pārkāpējs. Nu, tad ātrā tempā pārskrējām pāri Hesam, pārbraucām, aizskrējām līdz tā vietai un noķērām. Tas bija tāds nejaušs gadījums, bet 4 gadi gaidīts un 4-5 gadi. Un pēc tam jau regulāri braucot, apsakojot vēl to vietu, mēs izcēlām kādus 2 tīklus naktīs. Tur ir tīkli, tur ir makšķeris paslēpts, kas kā gruntens ir iesviests iekšā atstāts, tīri uz dzīvo ziltiņu. Tur ir zandarta vietas smuks, kur viņš nārsto.
šis te pārkāpējs ir zināms, bet, protams, ka jāpieķer ir pie rokas, un to ir visgrūtāk izdarīt. Arī diennakts tumšajā laikā pārsvarā, tu nevari nofilmēt visu, nevar saskatīt, nevar izplānot, kas kā notiks, bet, citreiz gadās tad nejauši varianti, ka tu uzej burtiski tā, ka, redz, kur ir, un te viņš jāķer, viss nav vairs variants. Nē, tas ir murts. Tā ir mutes atvērums viņam. Jā, tik liels, viņš tik plats? 30 metri var būt mutes atvērums. Kā tādu vispār viņu var izcelt? Piedodiet, atvainojiet. Pastāstīja, tur vienkārši kam jābūt, teiksim, kā varētu atšķirt. Tad īsto vai no neīstā. Re, kur ir persona uzrādījusi. Re, kur ir licences numurs. Mobīlais tālrunis, kurš nav obligāti. Atbilstoši murts ir noformēts pareizi, karoga krāsa ir atbilstošās krāsās, kādās viņi drīkst būt. Karodziņi nedrīkst būt melnās un baltās krāsās, kā noteikts ministru kabinetā. Tad arī, lai mēs saprastu makšķernieki, tad šitien te bija viens karodziņš tur un otrs karodziņš ir tur. Un tad pa vidu te ir cik tālu, kā lai mēs zinām. Praktiski viņš jau ir nosēdies lejā, bet makšķernieks... Nē, bet tas murts kā viņš skatās uz kurienu? Tur, un kur tad ir, mēs vienam šitien labi 50 metri, mēs nevaram makšķerēt no viņa, bet uz to pusi viņš nav. Murts ir vienā vai otrā galā, zivs kā iet pa sētu, tā viņi tā tad viņš ir šādi, ja? Šādā veidā, jā. Ok, saprat. Jā. Te ir tāda situācija, ka tie murdu veidi ir dažādi. Jā, un tu nezini precīzi, kurš tiek izmantots. Mutes atvērums var būt 3 metri, tas ir vai sētas garums, vai mutes atvērums, jo mute var būt arī šāda. Ja? Šeit ir sēta, kur ir tālāk ir murts, viens gals, otrs gals. Ja, teiksim, ir tas mutes, tad tev sanāk, ka tev ieiet iekšā tanī, viss murdā. Un tur tas atvērums atkal ir, tad varbūt viņš aiziet tā, uz otru pusi. Šeit neizskatās, jo jābūt, tad ir vēl kaut kur. Jā, es tāpēc domāju, kā viņš skatās. Kas tā pudeli, tā ir kaut kāda, kur viņš paceļ, ja? Grūti pateikt. Ko vēl, mēs paskatīsimies tūlīt, kas tur ir, jo gadās arī tā, ka pie šiem te stoderēm atsien arī tīklu gadās. Un to makšķernieki arī informē ik pa reizē, ka ir pie kaut kādas stoderas atsiets tīkls, kas nedrīkst būt. Nevar saprast. Tur varētu būt, ka tur ir murda gals. Tā varētu būt, ka viņš aiziet tad uz turieni. Viņš aiziet uz turieni. Atvērums, Jā, mutes atvērums. Tad viņi aiziet uz turieni, tas murts uz tādā veidā. Kāds tev būtu nekad novēlējums, vai tiem, kas grib? Es arī vispār jau gribu, jā. Nē, laiks pienāks. Pienāks un nokārtos. Kad dzīvošu tuvāk ūdeņiem, tad noteikti, ka tā diena pienāks. Un kāds tavs novēlējums tiem, tie cilvēki, kas domā, vai iet pa to sabiedrisko inspektoru vai neiet? Kā tā būs? Jo, ja mēs mazāk redzēsim pārkāpumus, sabiedriskie nebūs vajadzīgi. Jo viņi jau šobrīd ir vajadzīgi tikai, lai mēs novēršam to pārkāpumu redzēto. Visu to pozitīvo saņemt atpakaļ, to, ko tu dod. Un īstenībā sabiedriskās vides inspektors tas ir, tā nav dzīves jēga, bet tas ir stimuls uzlabot, lai mums visiem ir labi, lai mums visiem ir baudāma atpūta, baudāma lomi un lai mēs esam pozitīvi visur. Jo, ja ir lomi, ja ir viss labi, tad visiem viss ir labi. Jā, vai ne? Tieši tā. Kurš makšķernieks nebūs priecīgs par lieliem lomiem? Tieši tā. Tos lomus mēs pasargāsim, kaut ko mēs tur pateiksim kādam, vai paši padarīsim labāk. Un viss būs baigi forši, vai ne? Nākamreiz arī būs forši. Tiekamies nākamreiz. Paldies visiem. Paldies jums. Tev. Un arī tev. Čau. Čau. Tiekamies uz ūdeņiem. Bet, protams. Aleks, vari man pašķirāt pie krasta?
Jaunais. Čurā līdz 3 gadu vecumam, tad sāk mīst. Labi. Var pievērst mani pie krāsas pamīst? Nav problēmas. Braucam.